Par to, kāda situācija šobrīd, tad šorīt debesis lielākoties ir apmākušās Kurzemē, valsts centrālajā daļā jau šobrīd gan līst, vietām valsts centrālajā daļā lietumu pievienojas arī slaps sniegs, savukārt valsts austrumos galvenokārt Latgalē, vietām arī sniegu ir izveidojusies neliela sniega kārtiņa. Gaisa temperatūra Kurzemē svārstās no 1 līdz 3-4 grādiem, valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra no 1 līdz 2 grādiem, savukārt valsts austrumos gaisa temperatūra ap 0, nedaudz zem nulis, lai arī Latvijas valsts ceļu operatīvā informācija liecina, ka šobrīd braukšanas apstākļi ir apmierinoši. Šīta situācija strauji var mainīties un dienas laikā jārēķinās, ka daudz vietu uz autoceļiem var veidoties aplidojums. Turklāt dienā daudz vietu ir gaidāmi nokrišņi, Kurzemē valsts centrālajā daļā tas būs slapdraņķis, galvenokārt lietus, slaps sniegs, bet valsts austrumos arī slaps sniegs un sniegs, un braukšanas apstākļi var būt apgrūtināti tieši šo te nokrišņu dēļ, tāpat arī uz autoceļiem var veidoties aplidojums. Siltāks laiks gaisa temperatūra no 0 līdz 4 grādiem Kurzemē, bet citviet gan gaisa temperatūras vārstīsies ap 0, nedaudz zem